Re, viss ēters ir te! Pagājušajā nedēļā valdība skatīja jautājumu par Latvijas valsts mežu ziedojumu politiku un nolēma ziedošanas praksi izbeigt. No tā cietīs arī kultūras nozara. Latvijas valsts mežu ziedojums caur valsts kultūra kapitāla fondu tika sadalīts vietējas nozīmes reģionāliem projektiem, tostarp koru un tautas deju tradīcijas attīstībai. Piemēram, šogad tie bijuši aptuveni 750 tūkstoši eiro. Fonda padoms priekšsēdētāji atzīst, ka šobrīd nav skaidrs, vai tiks iegūts papildus finansējums, lai programmas turpinātu un plāno vērsties pie premjera un finanšu ministra, lai meklētu risinājumu. Šogad reģiona programmās tika atbalstīts 239 projekti, un tas nav maz. Šis reģiona programmas tika uztaisīts, lai mazie projekti nekonkurētu lielajā konkursā ar lieliem projektiem. Ja tad ir ļoti grūti izvērtēt, ka tur ir lielie festivāli, ar daudz desmit tūkstošu kāmēm, un tad ir maz neliels vietējas nozīmes projekts, kurām tur vajag līdz tūkstotim to naudu. Tad ir tāda nesamērīga konkurence un loģiski, ka nozīmīgāk vienmēr liekas tie lielie projekti. Viņi nāk uz kārtējiem konkursiem, konkursos jau var mums tas finansējums nepieaugs. Viņi vienkārši iepudināties kārtējos lielajos projektu konkursos, konkurēt visu kopā ar visiem nozaru projektiem, kādi tur ir.